Ierodoties svētciemā, netālu no Salacgrīvas uzreiz pārsēžamies saimnieces apvidus spēkratā un dodamies apskatīt laukus. Tie atrodas otrpus Salacas upē Igaunijas robežas virzienā. Veci agronomi teica, vispār tāda zosu bari nebija un reāli mums 2018. Gadā bija pirmo reizi neliels bars. Vispār tā kā brīnums milzīgs bija tepat uz tā lielā centra lauka. Baigais brīnums zosis, vau! Nedzenājām, tur nebija viņš liels. Nākamajā gadā, 19. Viņš jau bija, jau reiz 10. Tāds milzīgs. Tad mēs sapratām, ka jāsāk dzenāt. Un tad ar katru gadu ģeometriskā progresija. Un, principā, bari ir daudz, lieli un no dažādām sugām sastāv. Postījumi sējumiem ir ievērojami, tomēr atšķiras dažādām augu kultūrām. Ziemājus, kas ir zaļi šādi vai vēl zaļāk, viņi noēda pilnīgi līdz zemē, tur ir melna zeme. Paliek, protams, tas augs, ja ir normāli apstākļi, viņš atjaunojas ziemāji. Tad, kad iesēja vasarā, uz graudus, pupas, zirņus, tad tur nepaliek nekas, ja viņas barojās ir. Viņi saka, nābiem precīzi par indiņu iet un visu izlas ārā. Graudus, pupas, tikko uzdīgušus graudiņus. Šogad zosis Salacgrīvas pusē parādījušās jau marta sākumā. Tas ir agrāk nekā citos gados. Kuivižu pļavas un piejūras apkaimi ir tikai putnu migrācijas pieturvieta, bet ne galapunkts. Zosis šeit uzņem spēkus tālākam ceļojumam uz ziemeļiem – Krieviju un Skandināvijas valstīm. Tāds mazs bariņš. Bet, te viņas dzīvosies līdz aprīlim maijam, ko viņš pļavās. Te viņām patīk, te ir jūra blokus, uz turienu viņas laižās, un tad no teienes viņas migrē uz visām pusēm. Te viņas neviens netraucē. Lauksaimniekiem ir atļauts baidīt putnus prom no sējumiem, izmantojot fizisku dzīšanu, kā arī skaņas iekārtas un lāzera staru kūļa tehnoloģiju. Ja tas nestrādā, galērējais risinājums ir atļaujas izņemšana letālai atbaidīšanai. To veic attiecīgā teritorijā licencēts mednieks ar vienu licenci nošaujot nevairāk par 5 putniem. Ir stingra pieteikšanās un atskaišu sistēma pēc letālās atbaidīšanas veikšanas. Pagājušajā gadā bija kopska koskaitā iegūtas tikai 30 zosis. Ir tā, ka lielākā daļa tomēr atļauju saņēmēji atļauju neizmanto. Tas, es saprotu, ka vairāk ir kā tāds piesardzības princips, kad saņem atļauju, ja nu gadījumā tās zosis tad atlidos tiem laukiem, lai tad būtu iespējams. Ja redzas, ja saprot, par ko tu šauji, tad tev tās zosis ir jāatpazīst. Vai nu mums ir atļaujas uz divām zosu sugām, kas ir sējas zosis un balpieras zosis. Putnu biedēkļi šis lauks, te ir putnu biedēkļi, 1, 2, 3, 4 zosīm pilnīgi. Pie dziļas kājas, viņas taisnā apkārt viņiem barojās. Tur lentas vēl ir novilgts, un tās tur tā gar malu neredz, bet viņas no tā pāri lentām pāriet. Un tie lauki, uz kuriem ir notikusi letāla atbaidīšana mums ar veiksmīgu rezultātu, nevis tikai ar troksnī, tur pat tad 2 sezonas, 3 pēc kārtas zosis neatgriežas. Jāpiebilst, ka dabas aizsardzības pārvalde kopā ar valsts mežu dienestu pavasara sezonā veiks regulāras pārbaudes, lai konstatētu, kā lauksaimnieki ievēro izsniegto atļauju nosacījumus un vai tiek izmantotas arī citas metodes putnu atbaidīšanai. Pēc mēneša, pusotra, zosis pametīs Latviju un dosies tālāk. Krišjāns Kļaviņš, Indars Krieviņš, RTV.